Labrīt, kolēģi! Sākam valsts sekretāra sanāksmi, kas attiecās uz valdības darba kārtību. Cerams, ka šodien tiks apstiprināts, tā kā sekojiet līdzi nākamā otrdiena. Kas attiecās uz valsts sekretāra sanāksmi, tad mums ir šodien viens izskatāms jautājums. Un tas ir viens informatīvais ziņojums publiska persona kapitāla sabiedrība darbinieka profesionālās darbības ierobežojumiem pēc amata pilnvaru izbeigšanās. Kā mēs vakardien esam sekmīgi apvienojušies ar pārsauktu koordinācijas centru, tad šodien jums šis jautājums ir pieteikti, ir piesakāms no valsts kancelējas, un tad mans vietnieks Pēteris Vilks. Lūdzu, Pēter, tad atstam. Labdien, kolēģi! Šis ziņojums ir sagatavots balstoties uz 21. Gadā valsts kontroles veikto revīziju, kur viņi skatīja, kā tiek piemērots šis specifiskais instruments, kas iekļauts darba likuma 84. 85. Pantā, respektīvi instruments par komerciālās darbības ierobežojumu. Tas ir līgumi, ko var slēgt ar darbiniekiem pēc viņu darba attiecību izbeigšanās, faktiski, lai aizsargātu uzņēmumu komerciālās intereses un darbiniekam ierobežot viņu profesionālo darbību turpmākos 2 gadus. Valsts kontrole izlases kārtībā skatīja arī vairākus uzņēmumus, bet faktiski no 16. līdz 20. gadam konstatēja 16 šādus līgumus gan kapitāla sabiedrībās un atsevišķās arī augstskolās. Pēc valsts kontroles revīzijas bija ministra prezidenta uzdevums sagatavot šādu informatīvo ziņojumu, lai vispār apskatītu šo problemātiku, cik viņa vispār ir plaša, kā tas ir interpretējums un kādiem būtu jābūt nosacījumiem. Pārsvaru koordinācijas centrs tātad izstrādāja šo ziņojumu, un tie galvenie principi ir ietverti šī ziņojumā. Faktiski, kad šis ir tomēr izņēmuma gadījums, kurš ir ļoti atsevišķos gadījumos piemērojams, tanī brīdī, kad uzņēmumi atrodas konkurējošos tirgos un kad faktiski darbiniekiem atstājot vai beidzot darba tiesiskās attiecības, var kaut kādā mērā tikt ietekmēt uzņēmumu konkurētspēju. Bet tas ir tiešām kā ļoti, ļoti tāds specifisks instruments. Tas, ko mēs esam iekļaujuši arī ziņojumā, faktiski tie soļi, kam ir jāaiziet cauri un kas ir jāpārbauda un jānotestē, lai šādu vienošanos vispār slēgt, jo tā nebūtu tāda normāla praksa, tā katrā ziņā nav nekāda atlīdzības sadaļa, jo tā ir faktiski jau vienošanās, ko slēdz ārpus darbtiesiskajām attiecībām. Sekojoši ir arī schēma pievienot klāt, kas tā tad ir jāizdara, kas ir jāpārbauda uzņēmumā, ja vispār gatavojas šādas vienošanās slēgt. Ziņojums mums, paldies, saskaņots ar visām ministrijām. Mēs plānojam arī ievietot informāciju mājaslapā valsts kapitāls par to, kādā veidā šīs vienošanās slēdzamas ir. Pie biežāk uzdotajiem jautājumiem, kā es jau minēju, tā praksa nav ļoti plaša. Vienīgais, kas mums nesaskaņots ar Latvijas pašvaldības savienību diezgan kategoriski ir uzstājusi, lai mēs organizētu seminārus par šo jautājumu, un tam mēs nevarētu piekrist, jo mēs negribētu, lai pāriet uz to, ka faktiski tagad tiek meklēti ceļi, kā šādas vienošanās slēgt, vēl jau vairāk pašvaldību kapitāla sabiedrības, kuras faktiski pēc definīcijas lielākā daļa nedarbojas konkurējošos tirgos. Tie ir vairāk sabiedriskie pakalpojumi, sabiedrisko pakalpojumu nodrošināšana, kas nav tāds konkurējošos tirgos darbojošās kapitāla sabiedrības. Tāpēc mēs lūgtu apstiprināt šo ziņojumu, virzīt uz ministra kabinetu. Paldies! Tā, kāds vēlās izteikties? Pašvaldību savienība, Kristīna Kiņš, lūdzu. Protams, labrīt! Es par šo jautājumu tiešām vēlos izteikties. Ir jāsaka tā, ka daļai var piekrist Vilkunga teiktajam par to, ka, teiksim, tur, kur tajās jomās, kur darbojās pašvaldības kapitāla sabiedrības, tās darbojās tātad
vairāk tai, saistībā ar autonomo funkciju īstenošanu, ar sabiedrisko pakalpojumu sniegšanu iedzīvotājiem, bet tajā pašā laikā, ja mēs paskatāmies, tad forma, kādā mēs to darām, ir sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Un pēc būtības šīta kapitāla sabiedrība darbība ir vērsta uz komercdarbību. Un līdz ar to es varētu piekrist tikai daļai tam jautājumam, kad šādas vienošanās būtu attiecināmas tikai uz konkurējošiem tirgiem. Tā būtu viena lieta, bet tas, par ko es vairāk uztraucos un vairāk tas iebildumu būtība bija vairāk par to, ka nevis semināros tiek meklēti varianti, kā šo instrumentu izmantot, bet skaidrot šī te instrumenta būtību un arī paskaidrot, ka tā nav, teiksim tā, ierastā prakse. Un tas, kas līdz šim ir bijis, mēs izdodam normatīvos aktus, mēs izdodam dažādus vadlīnijas, bet mēs aizmirstam par to pēdējo soli, kas būtu vajadzīgs, kas būtu skaidrojošais instruments. Protams, es varētu mēģināt to visu darīt pati. Bet es jau lēnām sāku pārvērsties par meistaru visās jomās, bet es domāju, ka es nevarēšu aiznest līdz pašvaldību kapitāla sabiedrībām to būtību attiecībā tieši uz šo vienošanos slēgšanu. Mani apmierina protokola lēmuma projekts, kur, teiksim, vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai būtu vainu jānopublicē saitu uz šo te informāciju pie metodiskajiem materiāliem pašvaldībām vai kāds varbūt padziļināts skaidrojums. Bet, manuprāt, izpratni un labu pārvaldību kapitāla sabiedrībās mēs varam veicināt arī ar to, ja ir kāds šāds te informējošs, izglītojošs pasākums. Mums ir platformas, kur to var darīt, tā ir pašvaldības savienības, tiešsaistes videokonferenču iespēja, ir iespēja arī, protams, valsts kancelējas darbiniekiem sadarbībā ar Latvijas pašvaldību mācību centru organizāciju. Šādu apmācību. Līdz ar to tur arī dažādas iespējas, ja to dara, teiksim tā, valsts kancelējas darba laika ietveros un valsts kancelēja tiešām šādu pasākumu rīko, tad nu, tas varētu būt pašvaldībām bezmaksas seminārs, bet ja nu gadījumā persona, kur vēlas, teiksim, no valsts kancelējas šādu semināru nolasīt, viņam ir iespēja arī saņemt atlīdzību par šo pasākumu. Un tad tas ir maksas pakalpojums priekš pašvaldībā. Mana tā lielākā sāpe ir par to, ka mēs virzam no valsts puses kādus uzstādījumus, kādas prasības, bet mēs aizmirstam paskaidrot un mēs aizmirstam apmācīt attiecīgos subjektus, uz ko tas regulējums attiecās. Tāpēc man būtu tiešām liels aicinājums, kad būtu arī kāds varbūt skaidrojošais seminārs vai nu pie mums pašvaldības savienībā vai mācību centrā. Tas jau pēc tam ir tehniskas dabas jautājums. Paldies. Edmunda, vārds tev. Jā, labrīt. Vispirms liels paldies PKC kolēģiem par šo informatīvo materiālu. Nu, no mūsu puses mēs viņu esam atbalstījuši, bet nu, jāsaka tā, ka es liektos arī piekrist nu, pašvaldības savienībai par to, ka nu, mums ir jāmāc to vienoto praksi, nu, nevis tas, ka mēs caur diagramu to problēmu atrisināsim. Un ļoti labi, ka tāds materiāls vispārībā ir. Bet faktiski, kā viņu praktiski piemērot, nu, tomēr ir ļoti labi, nu, ļoti svarīgi, ka to semināros mēs izdarām. Jāsaka tā, ka arī valdības deklarācija, nu, tas uzstādījums jau ir par to, ka mēs gribam kopumā tur ļoti, nu, kā saka, labu publisko šo kapitāla daļu pārvaldību, caurspīdīgu, efektīvu un kādu vēl nē, jo principā jau nu, šis ziņojums jau izriet no tā, ka, lai gan regulējums ir, viņš ir piemērots, bet nu, joprojām faktiski tā liederība jau nu, tiek apšaubīta. Un šobrīd pasakot, ka nu, mēs tagad ieviesīsim izvērtējumu, nepasakot, nu,
ko, kā tur, teiksim, tā tīri praktiski, kā tas izvērtējums notiks, nu, faktiski tas būs tikai laika jautājums, ka mēs pie šīs problēmas atkal atgriezīsimies, jo faktiski jau nav, teiksim, tā, kā to praktiski, nu, teiksim, soļi ir ielikti, bet beigās jau, nu, tā būtība jau būs tanī, kā nu, pareizi viņu piemērot, jo tikpat labi, nu, tos soļus var izmantot, un mēs būsim pie tādas pašas tabuliņas kā līdz šim. Faktiski, nu, tā kā es aicinātu, kad kaut kādu šādu te ir apņemšanās no, es nezinu, no valsts kancelēs, no PKC, kā tagad tur īsti sanāk, ka tādu noorganizē, nu, ja tāda džentelmeņa vienošanās ir, tas būtu ļoti labi. Nu, tas būtu mans aicinājums no manas puses. Paldies. Jā, paldies. Jā, nu, tas, ko mēs centāmies izdarīt, arī faktiski šī ziņojumā izskaidrot, pirmkārt, kas tas ir par instrumentu, kādos gadījumos vispār viņš piemērojas, kāda viņa jēga ir, un arī kā nonāk līdz šādam instrumentam. Un tas faktiski arī zināmā mērā deva atbildi, to, ko jūs, Kristīna, arī minējāt, kad nu, uz pašvaldību kapitāla sabiedrībām tas mazāk attiecās, un vispār tas mazāk attiecās uz kapitāla sabiedrībām, kuras nedarbojās konkurējošos tirgos. Un tas, ko mēs varam viennozīmīgi apsolīt, faktiski šis ziņojums jau ir skaidrojums par to nu, piemērošanu. Mēs, protams, organizējam arī dažādas seminārus gan valsts, gan pašvaldību kapitāla sabiedrību dalībniekiem, bieži esam bijuši arī pašvaldībās. Mēs, protams, to varam pievienot klāt par šo tēmu atsevišķu vēstījumu, bet tas vēstījums nebūs daudz plašāks, kā viņš ir iekļauts faktiski šī ziņojumā. Un dažkārt varbūt vieglāk ir tiešām caur jautājumiem, uzdodot konkrētus jautājumus, tad mēs varam arī interpretēt un sniegt atbildes. Un tas, ko es jau apsolīju, kad viennozīmīgi šis ziņojums un faktiski šie jautājumi būs iekļauti valsts kapitāls mājaslapā pie sadaļas biežāk uzdotie jautājumi. Bet tas ir tiešām viens tāds bloks, kas ir salīdzinoši ļoti specifisks. Es jau minēju, ka 4 gadu laikā ir bijuši 16 tādi līgumi slēgti, bet mēs katrā ziņā noteikti neredzētu, ka tam būtu jāpārvēršās par tādu nu, normālu praksi, arī privātais sektors to izmanto kā tādu ārkārtas praksi, jo tas faktiski tiek maksāts par kādu ļoti specifisku lietu, tās nav darba tiesiskās attiecības vairāk. Tā kā es varu apsolīt viennozīmīgi, ka mēs informāciju izplatītu, pievienotu semināros, mēs neorganizētu specifisku seminārus par šo, bet mēs pievienotu šo informāciju semināros, kurus mēs sniedzam par dažādiem ar kapitāla sabiedrību pārvaldību saistītiem jautājumiem. Paldies. Kristīna. Jā, iespējams, ka tas būtu arī viens no risinājuma variantiem, ka šis tiek iekšā kā viena no atsevišķām tēmām, kad tiek runāts par kapitāla sabiedrību pārvaldību. Es vienkārši gribēju arī minēt, ka, protams, materiāls ir labs un par to nav strīda, ka šeit ir mēģināts izskaidrot, bet parasti ir tā, ka tā izpratne veidojās diskusijā, kad tiek uzdoti jautājumi un tiek sniegtas arī atbildes. Es, diemžēl, līdz šim neesmu redzējis vēl nevienu tādu dokumentu, kuru izlasot, viss ir pilnīgi skaidrs, vienmēr rodās kāds papildus jautājums. Tāpēc, nu, es droši vien, ka vairāk nekavēšu protokola lēmums ir, teiksim, tā uz šobrīdi apmierina, un, teiksim, ja tā ir džentelmeņa vienošanās, ka mēs šos te jautājumus liekam iekšā šajās te tēmās, tad tas būtu tāds arī labs risinājums. Noteikti tam nebūtu jābūt kā protokolām uzdevumam valsts kanclē. Varbūt vēl viens lūgums, ja ir iespēja, tad izmantot šo te mācību centru vai arī pašvaldības savienības, es nezinu, arī mūsu informācijas izplatīšanas kanāls, lai pašvaldību kapitāla sabiedrības un pašvaldības zinātu par šādu semināru esamību. Paldies. Jā, paldies, noteikti. Paldies, tad saprot, mēs esam vienojušies džentlmeņa vienošanās to, kad organizējot kādas pasākumus par kapitāla sabiedrībām arī šo aspektu, tad es pievienosim, virzamies uz priekšu informatīvo ziņojumu uz valdību, kā paldies visiem par saturīgu konstruktīvu diskusiju. Virzamies uz priekšu. Mums ir atlikuši tikai informatīvi jautājumi, un pirmais ir šis jautājums par
kavētajiem uzdevumiem. Kolēģi, vērš jūsu uzmanību, kad jā, ir nedaudz krities šis kavēto uzdevumu skaits – 600. Ja mēs skatāmies uz tām būtiskākajām izmaiņām, jā, priecēja, kad izējums ir daudz saņēmies, ir spējis mazināt. Jā, ekonomikas ministrija ir, tā var teikt, nogrūdus visas vecos parādes KEMam, līdzjūtība KEMam no viena parāda, kas bija mēnesi atpakaļ. Nu jau ir 50, cik nu, tur bija, 50. Četri, ar ko arī apsveicam ekonomikas ministrija ir šo visu darbību rezultātā no 70 uz 30, kā saka, veiksmīgs darījums, atdeva visus vecos parādus, tā kā kolēģi no KEMa cīnaties. Ko es gribu jums vērst uzmanību nākošu otrdienu, būs pirmā reize, kad mēs valdības locekļiem izsniegsim visus mūsu parādus, tā kā gatavojieties iespējams, ka kāda jūs izsauks uz kādām pārunām par šo jautājumu. Nu tā, tas no manis par šo tēmu vēl sadaļā dažādi, kolēģi. Es gribu jums vērst uzmanību uz to, kad mēs esam izsūtījuši aicinājumu ministrijām līdz tā tūlītās es atradīšu savu ēpastu, tātad, ka līdz 24. Martam jūs varat iesniegt savus ierosinājumus apbalvošanas padomēji. Šo otrdienu apbalvošanas padomas sastāvs jaunais tika apstiprināts. Lai attiecīgi uz 4. Maija svētkiem varētu šos apbalvojumus pasniegt, nu, dažādi līmeņi šie apbalvojumi, ja, ministra kabineta atzinības raksti, premjera un tā tālāk, tā kā izvērtējot savu nozares cilvēku veikumu vai nav nepieciešams šādas te ierosinājumus no jums puses iesniegt. Tā, tas no manas puses arī viss, vai kādam kaut kas piesakāms sadaļā dažādi. Ja nav, tad atbilstoši Finanšu ministrijas aicinājumam ņemam dalību budžeta komisijā, skata priekšlikumus budžeta pakas jautājumos. Tā, Mihails, tā roka redzes, izdošu tev vārdu un jā, lūdzu, Mihaili. Labdien, kolēģi! Man īsts arī informatīvs paziņojums. Es biju lūdzu dažu ministriju pārstāvis pēc valsts sekretāra sanāksmes saslēgties tīmā jautājumā par atbalstu Ukrainai jautājumiem atsevišķiem. Un tā ir aizsardzības ministrija, Garisona kungs bija piekritis. Un no citām ministrijām, Finanšu ministrija Kārlis Ketners, Agnese Gaila no Labklājības ministrijas. Man lūgums vienkārši padot ziņu, ka mums valsts sekretāra sanāksme ir beigusies un ka mēs tad varam sapulcēties visai drīz. Jā, paldies. Un pēdējais no manas puses, kolēģi, iekšlietas izēmes un satiksmes ministrija lūdzu deleģējot savu pārstāvu dalību ar šķirnastībās loga. Pārskatīšanas grupā nākamā nedēļa ir 8. Datumā pirmā sēļa. Mums saima ļoti aktīvi izrāda vēlmi piedalīties arī šajā 8. Marta pasākumā, gan iespējams arī nākošajos komisijas priekšsēdētāji, atsevišķi saimas deputāti, tā kā lūdzu gaidām pārstāvis vēl no trim ministrijām. Ja vairs nekas nevienam piesakāms, veiksmīgi dienu, nedēļu un uz tikšanos.